Paldies, Arina. Labdien, skatītāji un klausītāji. Liels paldies Rīgas juridiskajai augstskolai par iespēju piedalīties šajā konferencē un par šīs ikgadējās tradīcijas turpināšanu arī šādos sarežģītos apstākļos. Otrs ievads ir daudz laimes dzimšanas dienā Eiropas cilvēktiesību konvencijai. 70 gadi ir visnotaļ cienījams vecums, bet pateicoties cilvēktiesību tiesas pieņemtajai dinamiskai konvencijas interpretācijai, šī konvencija joprojām ir visnotaļ relevants instruments, un tiesa, piemērojot konvenciju, patiesībā pilda tāda veselības aprūpes speciālista funkcija, jo konvencija un izskatot individuālās lietas cilvēktiesību tiesā, tiesa pārbauda, kā demokrātija ir nostrādājusi kādā individuālā gadījumā. Citiem vārdiem sakot, lietas cilvēktiesību tiesā ir tāds demokrātijas veselības rādītājs. Liels paldies Arinai par pārskatu par Latvijas lietām. Es pilnīgi pievienojos noslēguma tēzei par tiesu dialogu nozīmīgumu. Pieminētā lieta Guravska pret Latviju arī ir ļoti nozīmīgs tiesu dialogu piemērs, jo šajā lietā cilvēktiesību tiesas viedoklis par Latvijā pieejamiem tiesību aizsardzības mehānismiem ielguši civila procesa gadījumā. Tad cilvēktiesību tiesas viedoklis ir balstīts tikai un vienīgi uz Latvijas tiesu prakses attīstību, tā skaitā piemērojot satversmes 92. pantu. Un kopumā no manas kā valdības pārstāve viedokļa es arī piekrītu arī teiktajam, ka pagājušais gads ir pagājis tiesības privātās dzīves neaizskaramības zīmē. Pieminētās lietas Rodin pret Latviju un Dupat pret Latviju ir ļoti labs atgādinājums par tiem principiem, kā ir jālīdzsvaro dažkārt konfliktējošas tiesības un kas ir tie apsvērumi, kas jāņem vērā līdzsvarojot šīs tiesības. Otra liela tēma, kas ir arī nozīmīga valsts institūcijām, ir tiesības uz īpašumu, gan jau pieminētās lietas Markus pret Latviju un Zirnīti pret Latviju saistībā ar mans konfiskāciju, bet tikpat nozīmīgs ir arī lēmums lietā Kraujas Hess pret Latviju, kur sūdzība iesniegt par iespējām tiesības uz īpašumu pārkāpumu tādēļ, ka nebija iespēja īstenot iecerēto hidroelektrostacijas būvniecību, jo uz zemes gabalu tika noteikts mikroliegums. Un šajā lēmumā cilvēktiesību tiesa pievērsās jautājumam par to, vai personai Kraujas Hess vispār ir īpašuma tiesības konvencijas izpratnē. Un tas ir nozīmīgi, jo valsts īpašie pienākumi no cilvēktiesību aspektiem, protams, darbojas tad, ja mēs runājam par jautājumu, kas ietilpst cilvēktiesību tvērumā. Tā ka visnotaļ nozīmīgi nolēmumi. Un pēdējais tāds ievad teikums, neliela reklāma, saistībā ar Arīnas pieminēto jautājumu par tiesībām uz lietas izskatīšanu saprātīgā termiņā. Droši vien daudz no jums bija pamanījuši ziņu par tieslietu padomes darbu šajā jautājumā un par to, ka šogad tieslietu padome uzdevusi darba grupai, kurā man bija tas gods piedalīties, izvērtēt, kas tad ir iemesli procesiem, kuri ievelkus un ko varētu darīt lietas labā. Un viens no uzdevumiem, ko mēs saņēmām šīs darba grupas ietvaros, ir izveidot pārskatu un apkopojumu par Latvijas līdzinājām lietām Eiropas cilvēktiesību tiesā par procesu ilgumu. Un šis apkopojums kopā ar visu lietu uzskaitījumu ir pieejams Latvijas pārstāvjiem cilvēktiesību institūcijās tiešsaistes vietnē ārlietu ministrijā. Tā ka visiem, kam interesē cilvēktiesību tiesas atzīmes tieši šajos jautājumos, laipni lūdzu skatīties mūsu mājaslapā. Bet turpmākās, kad 15 minūtes, 20 minūtes, pievērsīšos šī gada aktualitātēm un domājot par to, ko es gribētu jums izstāstīt, es neizbēgam nonāk pie secinājuma, ka 2020. Gadā mums visbiežāk lietotā frāze ir pirmo reizi. Kaut kas notiek pirmo reizi, kaut ko mēs darām pirmo reizi vispār pasauli piedzīvo
šādu pandēmiju. Un šī konference pirmo reizi ir tikai attālinātā formātā, un tādēļ man šķiet, ka būtu tikai atbilstoši, ja es pievērsīšos tiem jautājumiem, cilvēktiesību jomā, kas Latvijā 20. Gadā ir risinājušies pirmo reizi. Un tās ir divas lietas. Pirmo reizi Latvija bija iesniegusi starpvalstu sūdzību Eiropas cilvēktiesību tiesā, un pirmo reizi, kā tiesnesis Smits jau pieminēja, Latvija saistībā ar ārkārtējo situāciju bija iesniegusi cilvēktiesību, atvainojos Eiropas padomē, deklarāciju par atkāpšanos uz laiku no atsevišķām Eiropas cilvēktiesību konvencijas uzliktām saistībām. Tad par šīm divām lietām es gribētu parunāt nedaudz sīkāk un kronoloģiskā secībā. Tad vispirms par starpvalstu sūdzību un tad par atkāpi. Tad par starpvalstu sūdzību. Šī gada februārī masu mēdījos plaši tika atspoguļots jautājums par Kristīnas Misānes iespējamo izdošanu no Dānijas uz Dienvidāfriku. Es neatkārtošu detaļās lietas faktus, bet strīds ir patiesībā saistīts ar ģimenes tiesībām, saskarsmes tiesībām un par to, vai Kristīna Misāne pretiesiski aizvedus savus bērnus no Dienvidāfrikas uz Latviju. Šī tēma valsts iestādēm nebija jauna ar šo lietu, valsts iestādes bija strādājušies, pareizi atceros, no 2018. Gada beigām, bet strīds eskalējās tieši 2020. Gada sākumā, un 2020. Gada februārī Latvija, pamatojoties uz ministru kabineta lēmumu, iesniedza starpvalstu sūdzību Eiropas cilvēktiesību tiesā par iespējamiem konvencijas 3. Panta, konvencijas 5. Panta un konvencijas 8. Panta pārkāpumiem, ja Kristīna Misāne tiktu izdota uz Dienvidāfriku. Jāsaka uzreiz, ka notikumi attīstījās ļoti strauji februārī un martā, un jau marta beigās Latvija varēja informēt Eiropas cilvēktiesību tiesu, ka šī strīda iemesli ir novērsti, Kristīna Misāne ir nodota Latvijai, un tādēļ cilvēktiesību tiesa var svītro šo sūdzību no izskatāmo lietu sarakstu. Es varbūt tagad drusku atgādināšu to teorētisku aspektu starpvalstu sūdzībām, un tad vēl daži apsvērumi par šo konkrēto lietu. Tad no tādas teorijas viedokļa cilvēktiesību konvencija 33. Pantā paredz konvencijas dalību valstu tiesības iesniegt starpvalstu sūdzības. Praksē tie ir daudz, daudz retāk gadījumi salīdzinot ar individuālajām sūdzībām. Ja nemaldos, tad kopš 1956. Gada cilvēktiesību tiesa ir izskatījusi, ieskaitot Latvijas lietu, 25 starpvalstu sūdzības, un šobrīd izskatīšanā atrodas 11 starpvalstu sūdzības, tā skaitā Gruzija pret Krieviju, Ukraina pret Krieviju, Armēnija pret Azerbaidžānu, Armēnija pret Turciju, Slovenija pret Horvātiju. Uzreiz ir jāuzsver, ka absolūtajā vairumā gadījumu starpvalstu sūdzības tiek iesniegts arī nopietnu starpvalstu strīdu gadījumā, militāru konfliktu gadījumā, kas neizbēgami izraisa plašus un būtiskus cilvēktiesību pārkāpumus. Neliels izņēmums ir šī lieta par Sloveniju pret Horvātiju. Tur strīds ir saistīts ar noguldījumu izmaksu no kādreizējās Dienvidslāvijas bankas, kuras līdzekļi pēc Dienvidslāvijas sabrukuma palika Slovenijas kontrolē. Taču zīmīgi, ka viena no izskatītajām lietām starpvalstu sūdzībām ir arī par vienas personas iespējamu tiesību aizskārumu, un zīmīgi, ka šo sūdzību pret Turciju bija iesniegusi tieši Dānija. 2019. Gada beigās, pareizāk sakot, Dānija iesniedz sūdzību par to, kā Turcijas iestādes bija aizturējušas un izturējušās pret Dānijas pilsoni, kurš bija etnisks kurds. Es domāju, ka šīs starpvalstu sūdzības joprojām saglabāsies kā
ārkārtas mehānisms, jācer, ka notikumi Eiropā neradīs jaunus iemeslus šādām ārkārtas sūdzībām, bet šobrīd tas ir aktuāls jautājums cilvēktiesību tiesā, un Eiropas padomas ietveros ir izveidota arī īpaša starpvaldību darba grupa, kur pievēršās gan procesuālajiem, gan saturiskiem aspektiem saistībā ar starpvaldes sūdzību iesniegšanu, jo starpvaldes sūdzības ir nozīmīgs ne tikai tajā ziņā, kā cilvēktiesība tiesa tās izlem, bet arī pēc tam šo cilvēktiesību tiesas nolēmumu izpildē, jo cilvēktiesību tiesas nolēmumu ir viņa galvenā vērtība ir tajā, ka valstis arī rīkojas pēc tam, kad šie cilvēktiesību tiesas nolēmumi ir pastūtināti. Bet atgriežoties pie konkrētās lietas, tad Latvija pret Dāniju, kā es jau minēju, Latvijas ieskatā, ja Kristīna Misāna tikt izdot Dienvidāfrikas Republikai, būtu iespējami trīs konvencijas pantu pārkāpumu, konvencijas trešais pants, spīdzināšanas aizliegumus, jo ņemot vērā gan starptautisko nevalstisko organizāciju, gan starptautisko starpvaldību organizāciju ziņojums situācija Dienvidāfrikas cietumos, īpaši attiecībā uz ārzemniekiem un iespējams vārdarbības starp ieslodzītajiem un vārdarbību pret sievietēm, radīt nopietnus risks, ka šis konvencijas pants tiktu pārkāpts. Konvencijas piektais pants, jeb šo tiesības uz brīvību un drošību, saistīts ar izdošanas apcietinājumu. Dānijas tiesība akti paredz, ka izdošanas apcietinājums var tikt piemērots uz 30 dienām, un pēc tam pagarināts tikai izņēmumu gadījumos. Kristīnas Misānas lietā apcietinājums, pirms izdošanas apcietinājums, bija vairāk nekā gadu. Un konvencijas 8. Pants, tiesības uz ģimenes dzīves neaizskaramību un jautājums par to, kā Kristīnas Misānas izdošana uz Dienvidāfriku ietekmēt viņas iespējas un viņas bērnu tiesības saglabāt pilnvērtīgu saikni un saglabāt ģimenes dzīvi. Uzreiz ir jāuzsver, ka šajā lietā un Kristīnas Misānas jautājumā kopumā ir divi dažādi aspekti. Viens jautājums ir par to, vai Dānijai vajadzēja izdot Kristīnu Misānu uz Latviju, un otrs ir, vai Dānija drīkstēja izdot Kristīnu Misānu uz Dienvidāfriku. Un tie nav savstarpēji nesaraujami saistīti jautājumi. Tas, ka Dānijai nevajadzētu izdot Kristīnu Misānu uz Dienvidāfriku, automātiski nenozīmē, ka viņi būtu jāaizdod uz Latviju, jo šos divus aspektus regulē divi dažādi instrumenti. Latvijas un Dānijas attiecības, protams, ir izdošanas jautājumos, ir Eiropas Savienības tiesību tvērumā, savukārt personas izdošana uz Dienvidāfriku no Dānijas, jābūt cilvēktiesību konvencijas tvērumā. Kā es jau minēju, lietas notikumu attīstība, atrisināja šo strīdu un martā Kristīna Misāna tika nodota Latvijai, un tādēļ mēs varējām informēt cilvēktiesību tiesu, ka strīds ir atrisināts un ka šī sūdzība vairs netiek uzturēta. Un pabeidzot par šo lietu, es atkārtošu to, ka starpvalstu sūdzības ir retums, paliks retums, jo īpašs retums tas būs gadījumos, kad runa ir par individa, konkrēts personas, iespējami tiesību pārkāpumu, bet tāpat laikā apzināmies, ka šāds instruments ir pieejams, ja visi citi mehānismi ir izsmelti. Otra tēma, jau pieminētā Latvijas atkāpe no atsevišķām Eiropas cilvēktiesību konvencijas uzliktajām saistībām ārkārtējās situācijas laikā. Es neatkārtošu tos apsvērums, ko es un mani kolēģi izklāstījām rakstā juristu vārdā aprīļa numurā, bet es gribētu atgādināt dažus manā ieskatā nozīmīgus aspektus, kas, ko deklarācija nozīmē, ko deklarācija nedara un kāda tad ir situācija šobrīd. Pirmkārt, kas ir deklarācija? Tas ir instruments, kas jau ir paredzēts pašā cilvēktiesību konvencijā. Konvencijas rakstītāji bija tālredzīgi cilvēki un pieļāva situāciju, ka
valstīs var izveidoties visdažādākās situācijas, un tādēļ jau konvencijas pašā tekstā ir iestrādāts mehānisms, kas ļauj valstīm ārkārtējās situācijās rīkoties, pat ja tas nozīmētu lielākus cilvēktiesību ierobežojumus nekā ikdienā. Šis konvencijas 15. Pants arī noteica, kuri konvencijas panti ir spēkā pilnā apmērā vienmēr, citiem vārdiem sakot, kuras tiesības ir tādas, no kurām nedrīkst atkāpties. Protams, tas ir tiesības uz spīdzināšanas aizliegumu, tas ir piespiedu darba aizliegums, un tas ir aizliegums sodīt par nodarījumu, kas tā laikā nav bijis noziegums. Tad šīs absolūtās tiesības uz attiecībā uz kvalificētajām tiesībām, jo pat paši atbilstošie konvencijas panti pieļauj zināmas ierobežojumus, un arī konvencijas 15. Pants pieļauj, ka ārkārtējās situācijas laikā, kas rada risku valstī kopumā, valsts ir tiesīga uz laiku atkāpties no šīm saistībām, cik tālu tas ir nepieciešams, lai novērstu traumas. Cilvēktiesību tiesas praksē ir bijuši vairāk gadījumi, kad valsts ir izteikuši šādas atkāpes, bet pats svarīgākais, kas ir jāatceras, deklarācijas iesniegšana nekādā veidā neierobežo cilvēktiesību tiesas jurisdikciju izskatīt sūdzības. Tas, kas mainās, ir cilvēktiesību tiesai izskatot sūdzību par notikumiem laikā, kad valsts ir iesniegusi šo deklarāciju, tad vērtējot ierobežojumu samērīgumu tajā daļā, tad cilvēktiesību tiesa vēl papildus vērtē, vai šādas deklarācijas un atkāpes iesniegšana bija pamatot, vai tā ir samērīga, un tātad vai tā, tas rīcības brīvības laukums, ko jau konvencija parastajos pantos pieļauj tie ierobežojumi, vai tā laukuma paplašināšana ir bijusi saprātīga un nepieciešama. To es gribu uzsvērt vēlreiz, pat ja ir iesniegta deklarācija ar atkāpu no atsevišķām saistībām, cilvēktiesību tiesa joprojām ir tā, kas kontrolē situāciju. Iemesli, kādēļ Latvija iesniegt šo deklarāciju? Tie ir trīs. Pirmais, lai parādītu transparenti un caurspīdīgi, kādi ir Latvijas valdības lēmumi, kā tie mūsu izpratnē ietekmē cilvēktiesības, vienlaikus parādot, ka situācija, kurā mēs esam, patiešām ir ārkārtē. Otrs iemesls, cilvēktiesību tiesas judikatūrā konstanti tiek uzsvērts, ka konvencija atbilstošajos pantos pieļautie ierobežojumi ir jāinterpretē šauri. Mūsu ieskatā būtu diezgan absurdi teikt, ka ierobežojuma šaura interpretācija nozīmē, ka kaut ko var aizliegt pilnībā. Ja atceramies, pavasarī ārkārtējās situācijas laikā tika pilnībā aizliegti visa veida pasākumi klātienē, kas mūsu ieskatā ir ārpus konvencijas atbilstošajos pantos jau iestrādātiem pieļaujumiem ierobežojumiem. Un trešais apsvērums ir tiesas judikatūrā kā viens no obligātajiem priekšnosacījumiem, lai ierobežojums būtu samērīgs, regulāri tiek uzsvērts ierobežojuma individuālais izvērtējums. Skaidrs, ka ārkārtējās situācijas laikā, lai tie noteiktie ierobežojumi vispār sasniegt savu mērķi, individuāls izvērtējums tur nav iespējams. Šo iemeslu dēļ Latvija uzskatīja, ka noteiktie ierobežojumi ir nedaudz ārpus cilvēktiesību konvencijas attiecīgajos pantos pieļautiem ierobežojumiem, un tādēļ iesniedza deklarāciju par atkāpēm uz noteiktu laiku un tikai tik tālu, cik tālu tas ir nepieciešams ārkārtējās situācijas laikā pieņemtu ierobežojumu īstenošanai. Un ļoti rūpīgi sekojām, kā ministru kabinets lemj par šo ierobežojumu pakāpenisku atcelšanu un atbilstoši tad arī informējam cilvēktiesību tiesu un Eiropas padomu par to, ka atkāpes tiek atcelts. Un pēdējais jautājums, vai šobrīd ir iesniegta deklarācija, jo ir ārkārtējā situācija? Nē, šobrīd deklarācija nav iesniegta, jo šobrīd noteikti ierobežojumi ir saturiski
atšķirīgi no pavasara ierobežojumiem. Pavasarī netika pieļauti pasākumi atbilstoši likumam par sapulcēm, gājieniem un piketiem. Pavasarī netika pieļauti arī privāta rakstura pasākumi, bet es teiktu, ka mēs esam tik tuvu, lai atkal būtu nepieciešamība iesniegšu atkāpi. Līdzīgi kā pavasarī mēs ļoti rūpīgi sekojam, kāda ir ierobežojuma dinamika, un ja ierobežojumi atkal būs nedaudz vairāk nekā pieļauj konvencijas atbilstošie panti, visticamāk deklarācija būs jāiesniedz. Nobeigumā es paskatījos, ko es pagājušā gada konferencē esmu teikusi kā nobeigumu, un tur es runāju par to, ka Latvijas pieredze 30 gados ir bijusi ļoti blīva, ļoti bagāta, ka 30 gados mēs principā esam izdzīvojuši 100 gadi. Šogad es gribu paturpināt šo tēzi ar to, ka 20. Gada laikā mēs esam izdzīvojuši kā minimums 5 gadi, tā skaitā arī dažādos juridiskajos jautājumos. Es gribētu cerēt, ka mēs mācamies gan no notikumiem, gan iespējams no savām kļūdām, lai tās nepieļautu nākotnē un lai šī demokrātija, kur pārbauda cilvēktiesība tiesa, būtu pie vislabākās veselības. Paldies!